Ar gājēju celiņa izveidi starp Skrundas sociālo dienestu un veselības un sociālās aprūpes centru uzsākta Latvijas-Lietuvas pārobežu projekta I can work jeb solis uz priekšu attīstot personīgos resursus un nodarbinātībai nepieciešamās prasmes īstenošana. Kurzemes plānošanas reģions kopā ar partneriem no Latvijas un Lietuvas īstenos projektu, lai veicinātu izpratni par cilvēku ar invaliditāti spēju iesaistīties darba tirgu. Skrundas novada pašvaldība ir vienīgā Latvijas sadarbības partnere. Drīzumā ar šī projekta atbalstu sociālā dienesta pagalmā taps arī emocionālais labirints jeb sajūtu taka. Šī celiņa ietvaros būs arī iespējams dienestā iekļūt personām ar invaliditāti un ar ratiņkrēslu, tāpat piebraukt ar mašīnu, izkāpt un iesaisties ratiņkrēslā un atbraukt līdz mums arī. Dienesta galvenā izeja ir ļoti tuvu autoceļam un tas apdraud drošību, tā kā mēs esam padomējuši arī par šo. Uzņēmuma trep būvdarbu vadītājs Māris Jakovickis atzīst, ka 70% no plānotajiem darbiem ir jau paveikti. Šobrīd jau var redzēt, kad notiek jau seguma izbūve. Tad pirmie darbi demontāžu, veicām esošā saguma demontāžu. Un vēl mazliet ir palicies ēkas priekšgalā, tiek izbūvēts jauns betona bruģa segums. Jāizbūvējams caurtek vēl ēkas priekšgalā, bet tas būs pašās beigās. Pārējais viss iet raiti pēc plāna. Pēc mūsu darbiem mēs pabeigsim darbus, novāksim demontēto betonu, aizvedīsim uz atbērnēm prom un lieko grunti aizvedīsim prom, apzaļumosim tur, kur esam izbraukājuši un sakārtosim vietu. Stāvlaukumam, kur esam stāvējuši. Skrundas novada pašvaldības aģentūra sociālais dienests projekta laikā nodrošinās dažādu speciālistu konsultācijas, organizēs ne tikai kokapstrādes un radošās darbnīcas, bet arī tikšanos ar Skrundas novada pašvaldības darba devējiem. Iepazīstināt darba devējus ar iespēju nodarbināt arī personu ar invaliditāti, ko tas dos vienai pusē, ko tas dos otrai pusē, censties iedrošināt, atbalstīt šīs personas ar invaliditāti un atrast piemērotāko veidu viņu vai nodarbošanos vai noderīgumu sabiedrībai. Mums ir paredzēts vairākas speciālistu konsultācijas, sociālā darbinieka, psihologa, karjeras konsultanta, ergoterapeita un fizioterapeita konsultācijas, kur katrs projekta dalībnieks varēs gan attīstīt savas spējas, gan pareizi pielietot savas prasmes, varbūt atrisināt kādas ilgadējas vai nedrošības problēmas un varbūt atrast kādu talantu sevī. Kurzemes plānošanas reģions projekta laikā pilnveido speciālistu, kuri strādā ar cilvēkiem ar invaliditāti, kompetences, organizējot apmācības un pieredzes apmaiņas braucienus starp sociālās jomas organizācijām. Projektā tiks iesaistīti aptuveni 80 Kurzemes reģionā un Ziemeļlietuvā dzīvojuši cilvēki ar invaliditāti un viņu tuvinieki. Protams, parasti pašvaldībām patīk un gribās tā, ka tu esi kaut ko uzcēlis, tu esi izveidojis taku, tu esi uzcēlis māju, tad tās investīcijas projektos ir tās būtiskākās. Un bieži vien mēs aizmirstam, ka speciālistu izglītošana un sabiedrības izglītošana ir arī ļoti, ļoti nozīmīga, lai tās investīcijas, ja tā teikt, pilnu jaudu varētu tikt izmantot. Skrundas novads līdz šim aktīvi iesaistījies dažādos Latvijas-Lietuvas pārobežu projektos. Ar to atbalstu sakārtota degradēta teritorija, kas kādreiz piederējusi militārai bāzei un tiks izmantota uzņēmējdarbības vajadzībām. Uzstādītas video novērošanas kameras, izveidota pastaigu taka un rekreācijas vieta Grventu, kas pieejama cilvēkiem ratiņkrēslos. Drīzumā ar pārobežu projekta atbalstu pie Skrundas pilskalna taps taktila karta cilvēkiem ar redzes problēmām. Bībām kopā ar privāto sektoru arī dzene, ar nevalstisko sektoru mēs esam kopumā ieviesuši 24 projektus. Kas mums prāta priekš tiem 7 gadiem ir gana daudz, un tās jomas ir bijušas gan turisms, gan jau mūsu šodienas tātad sarunas tēmas sociālais sektors, gan vidas aizsardzība, gan jahtu ostu attīstība, uzņēmējdarbības atbalsts, tāpatās arī dzen civilā aizsardzība, Un dabas turismas un pieejamība un tam līdzīgi. Un mēs ceram, ka šajās tēmās mēs varēsim to sadarbību arī turpināt. Projekta aktivitātes ar Latvijas-Lietuvas pārobežu sadarbības programmas atbalstu tiks īstenotas līdz 2023. gada 31. janvārim. Projekta kopējās izmaksas sasniedz nepilnu 460 000 eiro. Anna Kožarenoka, Matīs Lējas, Skrundas televīzija.